Kandrs ir, viņš ir arī cilvēks, kurš skatās televizoru. Viņam patīk skatīties ziņas, būt informētam. Un vienu dienu viņš redzēja stāstu, kas viņu ļoti tā kā satrauc. So, mūziķis Andris Kivičs esot piezvanījis uz kalkūniem. Kaut kalkūniem? Kalkūni ir tipa kaut kādām, kas bērni, nekāda slimnīca, kaut kas tāds. Ok. Un 5 Sampo. Minūtes ārdies pa telefonu. Kazanova, tā sieviete, kurai pieder yeah. kalkūni, tikai nevarēja garantēt, ka tas paties bijis Kivičs, bet pēc viņas domām to noskaidrot esot policijas kompetencijai. Okay. Uz jautājumu, ar ko tieši mūziķis draudējis, Kazanova atteica, iznīcinās visus, tiks paņemts metāla stienas vai kas, un gāzīs Andri. Visiem pa galvu, un kalkūns nolīdās. Viņš kaut kādā momēm zvanīja, viņš to momēm teica. Viņam sākās pusmūžu krīzes. Pagaid, bet kas tas bija, viņš redzēja, ka Elīdes, kaut kādam, Elīdes, ka kaut kādam bērnam, nes tur nevarēja būt operācija, un vai kaut kas priklās, ka viņš tā kā nebija pietiekami, tipa viņam dots ēst. Jā. Šeit ir. Šeit ir 2011. Gads. So, jau 30 okay. vidus, ne? Jo, vai... bet vēl pusmūžu krīze nav. Man liekas, ka tagad ir viņa pusmūžu krīze. Man liekas, tā, ka viņš kļūp par politiķi, tā ir pusmūžu krīze. Jā, tā varētu būt. Ja tu esi slavnība pie politikā, tā ir pusmūžu krīze, jā. Tur mēs vēl tiksim. Sazinoties ar Kivičs, tautas balss pārliecinājās, ka mūziķis patiesi bija zvanījis uz šo aprūpas centru, jau bija šokēts par noteikošo. Ja ar manu bērnu, kas tam līdzīgs būtu noticis, tad es momentā pielaistu mājai uguni un norautu galvas. Ar visu bērnu iekšā, jā. Jū, tie ir ļauni cilvēki, taču ar fizisku izraitināšanos neesmu draudējis. Lai gan viņš teica, ka viņš paņem stieni. Nē, nē, viņš tikko runāja par uguni. Viņš tā kā... Jā, bet pirms tam klausulē. Nē, jā, okay. Andris ir melis? Nevarētu būt, nemūžam. Viņam nepatīk nelieši. Viņam nepatīk nelieši, un viņam patīk dievs. Un Andrim laimi. Patīk kauties to. Andrim patīk, viņam... Andrim patīk violence. Andrim patīk Aldaris Alviņš. Sponsors Aldaris Alus, labākais alus Latvijā. Mums neviens pat mums necer Aldari pašlaik. Spirkts un... Mēs varētu vismaz pateikt, ka Tērvet mūsu sponsorē. Sponsorē tevi, runā par sevi, vecīt. Ā, nu labi, es... ok, jā. Mums katriem ir savi aģenti, kas paši atrod vīdz. Savas reklāmas, kas ir... Ediju sponsorē Latvijas... Kristera Veips! Kristera Veips, sponsors. Bet jā, tad no manas puses sponsors ir Tērvete, un es pašlaik dzēru alu, ko sauc Tērvete, Tērvetes. Tērvetes alus. Nē, Tērvete, Tērvetes. Andris kurīcīgs? Mēs, ka nē. Viņš noteikti kurījā. Viņš dzēra daudz, šmīgas savas pieņem, ka viņš viņu... Ah, jā, viņš ir basketbols. Jū, sportists taču. Viņš dzēra. Piepēc, nepīpēc. Lai arī kalkona vadība Kivičam sola tiesas darbs, mūziķis stingri paliekot pie savas nostājas. Kāpēc mums tagad būtu jālieto diplomātija, iecietība, inteliģence un tā tālāk? Nosauksim lietas īstajos vārdos. Tas ir absolūts, drausmīgs ļaunums, pie tam tur pārsvarā strādā sievietes. So, epic fail sievietēm.